Mēģinājumi cilvēkiem Latvijā izkrāpt naudu pieaug ar katru gadu. Pērn no 4 lielāko banku klientiem izkrāpti te 13 miljonu eiro, bet vēl 9 miljonu eiro gadījumā krāpšana novērsta. Īpaši aktīvi krāpnieki pagājušajā gadā bijuši pavasarī. Turklāt novērot jauna taktika. Krāpnieki uzdodoties par vidi, zvana, sūta izziņas vai e-pastus, kuros kā iegans tiek izmantotas tieši gada deklarācijas. Lai no šādām situācijām izvairītos, ieņēmuma dienests atgādina, tas ar saviem klientiem komunicē tikai un vienīgi elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Jebkādi citi ziņojumi, izziņa kā tāda, tas pat nav jāskatās uz saturu, ja tā ir izziņa, tad tie būs krāpnieki, kas kaut ko mēģina kaut kur jūs aizvirzīt. Tāpat, ja tas ir e-pasts, kurš aicina ievadīt kaut kādus kodus, vai kas aicina sniegt savu informāciju, kaut kādus kontus, jebkas, tas viss būs krāpniecisks. Krāpšanu ziņā Latvija nav unikāla. Tādas notiek arī citviet. Tomēr, kur atšķiramies, Latvijā starp attīstītajām valstīm ir vidēji salīdzinoši zemāka finanšu pratība. Tomēr, paradoksāli, absolūti lielākā daļa sabiedrības ar savām prasmēm ir komfortā. Tas ir absolūti dīvaini, un par šo jautājumu mēs runājam jau vairākus gadus. Finanšu krāpšanu, par sevis aizsargāšanu. Iespējams, visbiežāk, kamēr mēs pats personīgi neesam saskāries, es jūtos ļoti labā komfortā. Ja, jo iespējams, cilvēki par zemi saprot, kas ir digitālā prasme, varbūt tā ir vienkārši telefona lietošana, bet mūsdienās telefonā ir iekšā visa mūsu banka. Jā. Krāpnieki izmantotās metodes ar laiku kļūst arvien ticamākas, arvien slīpētākas. Taču joprojām ir vairākas pazīmes, kas norāda, ka saziņa notiek ar krāpnieku. Piemēram, blēži nereti soli milzīgu peļņu īsā laikā un pieprasa jebkādas finanšu datus un pēc tam liek veikt kādas darbības. Lai sevi no zagļu metodēm pasargātu, digitālās drošības eksperts Varis Teivāns arī iesaka pirkumiem internetā lietot atsevišķu maksājumu karti, kurā nav visu uzkrātie līdzekļi, kā arī tai noteikt maksājumu limitu. Un ja tomēr es iekrītu kā upurs šo krāpnieku nagos un tā mana kredītkartes informācija nonāk viņiem, tad viņi nevar nozagt vairāk kā šo te dienas limitu, ja tos 100 eiro. Līdz ar to risku es samazinu. Vēl viens veids, kā krāpnieki visticamāk pavasarī mēģinās izvilināt naudu, būs atbalsts hipotekāro kredītu ņēmējiem. Bankas un vida atgādina, ka maksājums tiks veikts automātiski un iedzīvotājiem nekas nav jādara, lai to saņemtu. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.